Re, viss ēters ir te! ASV jūras spēku karakuģis Arleigh Burke savus pienākumus pašlaik pilda Baltijas jūrā. Uz īsu laiku tas pietāvots Rīgas ostā un Latvijas televīzijas filmēšanas grupai bija iespēja kāpt uz tā klāja. Par to, kāpēc kuģis ieradies un uz ko tas spējīgs, stāsta Dāvids Fredenfelds. Šis karakuģis ir 155 metrus garš. Tas aprīkots ar visu, kas varētu būt nepieciešams, stāsta kapteinis. Bet kā stāsta kuģa apkalpes locekļi, interesantākais ir šeit. Tā ir raķešu palaišanas sistēma. Zem katras lūkas ir cita veida ierocis, un mēs varam pielāgoties atkarībā no vietas, uz kuru dodamies, un uzdevuma, kas mums dots. Varat redzēt, ka raķete rada tik lielu karstumu, ka maina lūkas krāsu. Te bija pēdējās raķetes, ko šāvām treniņā. Pašlaik jūras viļņus lauž 70 šādu kuģu. Katrs no tiem maksā vairāk nekā pusotru miljardu dolāru, liecina publiski pieejamā informācija. Šis karakuģis būvēts pirms 31 gada, bet tas nebūt nenozīmē, ka tā kaujas spējas ir novecojušas, stāsta kapteinis. Tāpēc, ka kuģis ir 31 gadu vecs, var redzēt daudz lietas, kuras izskatās traki vecas. Un dažas lietas tādas arī ir. Tās ir 31 gadu vecas, bet citas tieši blakus ir pilnīgi jaunas uzstādītas vien pirms dažiem mēnešiem. Turpinot kuģi modernizēt, tas var pildīt visdažādākās misijas. Karakuģis spēja medīt zemūdenes, var nodrošināt pretgaisa aizsardzību, tāpat var aizstāvēt zemes teritorijas. Katram ierocim uz klāja uzdevums ir savs. Mēs izmantojam šo ieroču sistēmu, lai aizsargātu šo kuģi. Varam šaut dažādu kalibru lādiņus un ļoti lielā ātrumā. Skatoties uz tā izmēru, būtu grūti noticēt. Protams, ka kāds varētu nepiekrist, bet es domāju, ka tā ir visspējīgākā ieroču sistēma, kas pieejama. Es ar to strādāju katru dienu. Tas ir mans mazulīts. Mums ir 61 raķešu lūka vienā raķešu palaišanas laukumā. Tas tika dizainēts 1970. Gados. Mēs to sākām izmantot 1986. Gadā. Tas tika izmantots augstajā karā, arī tankuģu karā. Tagad esam izmantojuši, lai apkarotu terorismu. Arleigh Burke kuģis pašlaik veic savu otro patruļu ASV jūras spēku Eiropas operāciju zonā, sadarbojoties ar NATO sabiedrotajiem un partneriem. Kuģis patrulēšana sāka jūnijā, Atlantijas okeānā un Vidusjūrā. Diemžēl plašāka sabiedrība kuģi nevarēs apskatīt un uz tā klāja nevarēs uzkāpt. Tas Rīgas ostu pamatīs pēc pāris dienām, un kur tas tālāk dosies, to mums kuģa kapteins neatklāja. Dāvids Frenefelds, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.